Centrs nākamā domas sasaukuma laikā ir gatavs strādāt vienā koalīcijā ar vienotību. Ne. Un jūs ar saskaņas centru? Protams. Un tagad doja noslēgumā arī tiek dot iespēju jums katram uzdot viens otram jautājumu. Jelenis kundze, lūdzu jūs jautājums Uškau kungam. Pirms gada jūs kopā ar Lindermanu valodas referendumā balsojāt pret latviešu valodu. Vai jūs tagad esat spējīgs atzīt, ka tā bija kļūda? Vai jums pietiek drosmes atzīt, ka tā bija kļūda? Vai arī jūs vēl joprojām uzskatāt, ka tas bija pareizi? Paldies par jautājumu. Uškau kungs, nekad nevarēsiet saprast, ka politikam dažreiz ir jābūt kopā ar savu vēlētāju. Jūs tas būs grūti. Vai jūs atzīstat, ka tā bija kļūda? Elers kundze, jūs patreiz vēl joprojām neesat prokurori. Tas jums vajadzētu kādreiz saprast. Es tikai jums atbildēju, ka jūs nekad mūžā nevarēsiet saprast, ka politiķis var pieņemt lēmumu un būt kopā ar saviem vēlētājiem. Pret jums nobalsoja 70% rīdzinieku. Vai jūs atzīstat, ka tā bija kļūda? Paldies par jūsu uzdot jautājumu. Vai jums ir drosme atzīt? Kad jūs kļūsiet par prokuroru, kad jūs strādāsiet attiecīgā iestādē, jūs varēsiet turpināt un tā toni uzdot ēndas jautājumus. Vai jums ir drosme atzīt, vai tā bija kļūda, ja jūs vēl joprojām uzskatāt, ka jūs rīkojāties pareizi? Vai jūs ļoti labi saprotat latviešu valodu? Es jums tikko atbildēju. Jūs vērsāties pret latviešu valodu. Vai jūs saprotat, ko jums atbildēju? Un vērsāties pret latviešu. Paldies. Uz to kungs lūdzu jūsu jautājums Elertas kundzei. Cik maksa siltumenerģija Rīgā? Siltumenerģiju es redzu savos siltumrēķinos. Cik maksa siltumenerģija Rīgā? Uzpūsti, dārgi, un kurus ļoti daudz cilvēki nevar samaksāt. Cik maksā 1 kilovatstunda? Un tas ir rezultāts tam, ka jūs neesat izdarījuši pilnīgi neko, cik maksā 1 kilovatstunda, lai mājas siltinā. Rīgā siltumenerģija maksā pusotras reizes. Nē, mēs patērējam pusotras reizes vairāk kā Stokholmā. Un tas ir rezultāts tam, cik maksā 1 brauciens Rīgas attiksmē? Cik maksā viena biļete Rīgas satiksmē? Rīgas doma nav bijusi spējīga domāt par attīstību. Ne par to, lai cilvēkiem būtu labāk apmaksāts darba vietas. Ne par to, lai viņiem būtu silti mājokļi. Sabiedriskajā transportā es braucu ļoti bieži. Es ceru, ka arī jūs to darat. Cik maksā viena biļete sabiedriskajā transportā? Uz šiem jautājumiem es neatbildēšu. Kaut varētu atbildēt. Es gribu runāt par Rīgas attīstību, par nopietnām lietām. Ko jūs neesat darījuši? Jūs lepojaties ar to, kas ir jādara katrai pašvaldībai. Jāremontē, jāuzlabo un tā tālāk. Kur ir attīstība? Atbildēju skaidrs. Uškau kungs. Kā lūdzu? Īsts piebildi? Nē, viss ir skaidrs par Elers kundzes profesionālismu limeni. Nav jau.